Kopš kara sākuma jāteica uz Ukrainu vairākas reizes ir pat daudz reizes, gribētu teikt, devušās arī mūsu filmēšanas grupas kolēģi Ina Strazdiņa, Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš un Aigars Kovaļevskis. Līdzīgi kā kara sākumā arī šodien kolēģis Gints Amoliņš ir Ukrainā. Ar viņu šajā rītā esam arī sazinājušies. Labrīt, Gint! Labrīt, Gint! Labrīt! Labrīt, jā. Gint, kur pat labam atrodies un kā ir uzausis šis rīts Ukrainā? Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, šis rīts mēs atrodamies Kijevā, pat labam Ukrainas galvaspilsētā. Un šis rīts ir uzaucis šeit mierīgi, bez gaisa trauksmēm un raķešu triecieniem. Protams, šodien šeit Ukrainā ir divjādas sajūtas, es teiktu, cilvēkiem šeit. No vienas puses šī ir tā kā piemiņas diena, lai pieminētu karā bojā gājušos upurus zaudējumus, daudzās traģēdijas, kas ir notikuši 60. Gadā. Taču no otras puses tas, ka Ukraina ir izturējusi šo gadu, un ir spējusi padzīt Krievijas karaspēku no daudzām okupētajām teritorijām. Un fakts, ka pirms gada šeit, Kijevā, valdīja haoss, cilvēki bēga, taču šodien gadu vēlāk cilvēki jau šeit ir atgriezušies, dodas savās dienas gaitās arī šajā kara gada dienā. Tas liecina par to, ka ir tāds arī lepnums šodien noteikti ukraiņiem, par to, ka viņi ir izturējuši šī te nesalaužamības sajūta, kā bieži mēdz teikt Ukrainas prezidents Vladimirs Zelenskis, un tas noteikti viņiem dod spāru turpināt cīņu arī uz priekšu un nepadoties. Saki, lūdzu, kas tev dod spāru atkal un atkal atgriezties Ukrainā? Šī ir šķiet 8. Reize, kad tu tur esi, vai varbūt es pat kļūdos? Kopš kara sākuma, jā, es domāju, gan man, gan arī maniem kolēģiem, kas arī šobrīd ir šeit Ukrainā, Inai Strazdiņai, Aigaram un Kovaļevskim un Ingum Graudiņam, tas ir mūsu darbs un mēs to darām, lai informētu sabiedrību, es domāju, tas arī būtu tas kodols, kā to kodolīgi pateikt. Tākais, ko tu šobrīd redzi? Ielās, runājot arī ar cilvēkiem, tādu vispārējo noskaņojumu nedaudz paraksturojot, kas ir Ukrainā mainījies, kā tas bija gadu, protams, tad bija izbīles neziņa un nesapratne, kāpēc un kas tad ir no tā visa vai mainījies šobrīd? Izbīles vairs noteikti nav. Ukraiņiem vairs, es teikšu, kopumā nav bail, protams, ir trauksme arī sagaidot šo te gada dienu. Šodien, protams, nevarēja neienākt prātā. Gan man, gan arī ukraiņiem noteikti par to, vai vakar, vai šodien, vai būs kādi pastiprināti gaisa triecieni šajā gada dienā. Protams, diena vēl ir tikai sākusies, taču ukraiņiem vairs noteikti nav bail. Cilvēki ir pieraduši pie kara, cilvēki tagad dzīvo šajā karā, šajos apstākļos. Un, protams, atkarīgs no tā, cik tuvu vai tālu ir fronte. Cilvēki šeit Kijevā, šeit dzīve savu ritmu, protams, kara apstākļos. Cilvēki arī šodien iet uz darbu un tas ikdienā cilvēki turpina dzīvot priekšu. Protams, tuvāk frontei situācija ir sarežģītāka, tā ir smagāka, tur ir biežākas apšaudes ar artilēriju, taču arī tur cilvēki turpina pat atgriezties atsevišķās pilsētās, piemēram, Donbasā, kā Kramatorskā, kas pagājuši pavasar bija ļoti tukša, arī vasaras sākumā vēl, taču šobrīd daļa iedzīvotāji jau ir atgriezušies un turpina dzīvot, jo ir jādzīvo uz priekšu, nestoties uz to, ka karš turpinās. Un kā man teica, nesen esot Donbasā kāds karavīrs, kurš cīnās pie Bahmutas, lai aizstāvētu šo pilsētu pret Krievijas karaspēku. Viņa tēze bija, ka Ukraina šo karu uzvarēja jau pirms gada, jo nepadevās un turpināja cīnīties. Un tas viņa uzskats, ka līdz ar to Ukraina jau ir uzvarējusi.